bet netieši sekot līgavām no modes salona līdz pirmajai kāzu naktī piedāvā Liepājas muzejs, kur atklāta 19. Līdz 20. Gadsimta kāzu tērpu izstāde Mirklis pirms. Tajā bez līgavu klētām apskatām arī dažādu dāmu aksesuāri, un visi eksponāti ir no modes vēsturnieka Aleksandra Vasiļeva kolekcijas un atklāja, kāda bijusi kāzu tērpa modes attīstība gan Eiropā, gan Amerikā. Par to Inesa Ķester no TV Kurzeme. Modes vēsturnieka Aleksandra Vasiļeva fonda kolekcijā šobrīd esot aptuveni 500 000 dažādu laikmetu tērpu un aksesuāru, kas savākt pēdējo 50 gadu laikā. Uz Liepājas muzeju atvesta vairāki desmiti kāzu kleitu, no kurām vecākā darināta Napoleona laikos 1815. Gadā. Interesanti, ka 19. Gadsimtā un 20. Gadsimta sākumā kāzu kleitas nebija spodri baltas, bet biežāk krēmkrāsā vai ziloņkaula tonī. Sendienās sievietes nebalināja zobus, nezināja, kā to izdarīt, un vēl 19. Gadsimtā ļoti reti lietoja zobu birstes. Nebija arī zobu pastas, tikai zobu pūderis. Lai nebūtu kontrasts starp dzelteniem zobiem un baltu tērpu, dāmas nēsāja iedzeltenes pērles un krēmkrāsas kleitas. 20. Gadsimta otrajā pusē parādoties tā sauktajam Hollywoodas smaidam, pateicoties zobu kronīšiem, parādījās arī spodri baltas kleitas. Izstādi iekārtojas scenogrāfe Anna Henrichsone, kura kleits kārtojas nevis chronoloģiskā secībā no senākās līdz jaunākajai, bet veidojot stāstu par līgavu īpašo dienu. Apmeklētājs vispirms aicina ielūkoties kāzu kleitu šūšanas darbnīcā, tad izjust svētku vieglumu līgavu pulcēšanās telpā, kur virs galvas gaisīgi plīvo stilizēti tilla apakšsvārki. Pēc tam nākamais posms ir tas viena pāra, tas lielais mirklis, Un tad mēs apstājāmies pie gultas, tālāk mēs nezinām, kā iet, bet pirmā nakts vienmēr ir atrasties šeit starp tik daudz tērpiem, kas ir tiešām piedzīvojuši to momentu. Tie nav teātri tērpi, tie ir īsti sievieši, īsti līgavu tērpi. Un kaut kā vienā mirklī tā enerģija tā kā, kaut kā tā sakāpinājās, jo mēs jau nezinām, kā viņām dzīve izveidojās, bet tas moments, tas viens mirklis ir bijis un ir noticis. Izstādē eksponēti tikai daži līgavaini tērpi, jo tie laika gaitā mainījušies daudz lēnāk un nemanāmāk nekā līgavu kleitas. Tur savukārt var izsekot līdzi gan dažādu modes stilu, gan sociālā stāvokļa, gan, kas interesanti, arī literatūras ietekmei. Vasiļevs izpētījis, ka daudzas 19. Gadsimta līgavas vēlējās rotāties ar dāmu romānos pieminētiem apelsīnu ziediem. Apelsīni zied dienvidu zemēs tikai divreiz gadā, bet kāzas notiek biežāk. Apelsīni zied ļoti skaists aromāts, bet tas ir reti sastopams zieds, tāpēc to sāka veidot no vaska. Romantisms tik stipri ietekmēja sieviešu psihiku, ka viņas vēlējās būt kā gotisku romānu varones. Daudzas no kleitām bijušas kā savu veida ēdienu kartes kāzu banketiem, proti uz tām bijuši gan vīna, gan gaļas mērces un citu ēdienu traipi. Vasiļeva fonds ieguldīs laiku un līdzekļus gan tērpu tīrīšanā, gan restaurācijā, lai interesanti tos redzētu tādus, kādi tie reiz bija šo daudzo līgavu svētku dienā. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.